Smalki un precīzi iezīmējot vissīkākās detaļas, top viena no šī gada iecienītākajām Ziemassvētku dāvanām – paliktnītis. Kā stāsta danstudijas vadītājs Dainis Sirmačs, arvien vairāk tiek novērtētas tieši oriģinālas un personalizētas lietas. Šobrīd būtībā tie ir tie eglīšu rotājumi ar vārdu, jo katram ir savs vārds, ir ģimenes uzvārdi, vispārējais, kaut kādi novēlējumi, veiksme, prieks un pārējais, un to visu mēs ieliekam mazā rotājumā. Tā kā nākamais ir tīģera gads, tad šogad diezgan aktuāli ir arī tā tīģera lieta, to krūzīšu palikņi, to varbūt kāds lielāks dekors, vienkārši dāvanas bērndārzniekiem, jo tas tiešām ir, viņas nelielas, viņas salīdzinoši lētie un ātri var izgatavot. Tāpat tās arī krājkasītes, kaut kādi atslēgu turētāji, atslēgu piekariņi, izgaismotas lampiņas. Danstudija ir Sirmaču ģimenes lolojums, kur katram ir sava vieta. Dainis rada, zīmē, maketē, liek kopā un domā par uzlabojumiem, savukārt Evitai ik pa laikam rodas pavisam neredzētas idejas. Cilvēki sajūsmā par šo ten kalendāru, varētu būt nosaukums eglītē nāk pilsētā, jo katru dienu eglīte nāk. Klāt eglītē nāk maisiņš, kurā var piekārt bērniem un salikt adventas našķus, un tad jau viņa ienāk, un 24. Viņa ir jau izgrieznojusies. Savukārt pēdējā laikā lielākais pieprasījums esot pēc ērti lietojamajām QR kodu kartēm. Tie ir ļoti ērti, viņi nenodilst, viņi nesalokās, ir, teiktu, ID kartes izmērā, ieliekami kabatā. Un līdz nesājami. Un jā, nu tad līdz tak uz pilnīgi, es teiktu, vienādā daudzumā viņi iet ar eglīšu rotājumiem. Tā kā uzņēmums darbojas vien divus gadus, Dainis nosmēja, ka normālā režīmā nemaz jau neesot strādāts. Tādēļ grūti spriest, vai pandēmija un tirdziņu trūkums ir problēma. Darba netrūkst, un viņu trumpis ir tieši spēja radīt ko unikālu. Ja vien ir ideja, nāciet, stāstiet un kopā to īstenosim. Tā Dainis. Savukārt ģimenes uzņēmumam domu pietura, šis ir jau 10. Pastāvēšanas gads. Šis gads nebija viegls, jo reāli mēs darbojamies turismā, un turismus bija kādi 3 aktīvi mēneši. Varbūt tieši tāpēc, ka tā sezona bija tik īsa, viņa bija īpaša. Un mēs to izjūtam ļoti šajā Ziemassvētku laikā, kad klāt pie visu tā, ko mēs jau gatavojam, ir ļoti daudz mīļu jauku zvanu. Zvani atskantēja no visas Latvijas, un pateicoties šī brīža tendencei, iespēja izmantot kurierpastu, domu pieturas gatavotās dāvanas ceļo pie tiem, kuri kādreiz šeit bijuši ekskursijā un sajutuši šīs vietas īpašo stāstu. Vai nu ir cilvēkiem ļoti garšojas vīns, vai viņi vienkārši grib mūs atbalstīt, vai tās ir sajūtas, ko viņi ir paņēmuši līdzi, aizbraucot no mums. Un tad šai laikā tas dod tādu papildus gandarījumu, un tā ir atgrieziniskā saita. Mēs arī šeit mājās ļoti gaidam jebkuru, kas var atnākt un paskatīties, ko mēs piedāvājam, bet es ceru, ka būs labi. Es īstenībā skatos ļoti pozitīvu šo laiku, jo, man liekas, vienmēr uzņēmējiem decembris ir atkal tāds mazliet tāds izrāviens visā tajā, un es ceru, ka šo būs labāk kā pagājušajā gadā. Manuprāt, katram gan lielam, gan mazam uzņēmējiem ir jādomā par savu izaugsmu, par attīstības iespējām, savu iespēju robežās, un arī mēs katru gadu mēģinam atrast gan jaunus sadarbības partnerus, lai savu produktu padarītu interesantāku, meklējam jaunus skaistus iepakojumu variantus, pamainam krāsas, piešķiram krāsas, un tieši tāpat arī garšu nianses. Bet galvenais, manuprāt, ir, lai cilvēkiem patīk saturs. Un kā gan citādi, ja domu pieturas vīnu stāsts aizsācies jau pagājušajā gadsimta 60. Gados, ar viņu papiņa, triju zvaigžņu ordeņa kavaliera, ķeguma spēkstacijas cēlāja un Latvijas vienaudža Kārļa Dumbrāja pirmo ielikto vīnu. Viņš nav masveida produkcija. Mums nav liela apjoma, viņš ir ļoti personisks. Mēs ieliekam ļoti daudz ne tikai darba, bet arī sajūtas tajā visā. Varbūt tāpēc arī viņš garšo mazliet savādāk. Ziemassvētku karstīns ar īpašo garšvielu maisiņu, pašu cepts keks ar sirsnīgu stāstu un patiesa mīlestība pret katru, kam saņojas dāvana. Tā ir domu pietura, kur, ja vienreiz esi pabijis, gribas atgriezties vēl. Tāpat kā pie meistara Sarkaņos, kur nu jau 3. Gadu saimnieko Māris Dolbe, radot produktus no dabas lietām. Vispārīgi es esmu uzņēmējis 30 gadus jau, 30 gadus, jā, bet šajā jomā ir 3 gadiņi. Es uz kaut kādu baigu apjomu netēmēju, un es lielveikalos es arī negribu būt nemaz. Negribu, es esmu maziņais, priekš mazajiem tirdziņiem un tāds. Dažādas ziedes, sīrupi un hidrolāti, fermentētas tējas un ozolzīļu kafija. Viss no dabas, pat konfektes. Šīs konfektes ir bez cukura. Un kas galvenais, ka tās konfektes ir bagātas ar vitamīniem, jo viņas ir gatavotas no dārziņiem un augļiem. Un viņas nav karsētas, bet viņas ir mazā temperatūrā izkaltētas. Un viss, kas tajā auglī un dārzinē ir iekšā, tas ir šitajās te konfektēs. Tad, protams, ir pulverīši, kas sakā ir pieniņu sakne un ālantes sakne. Daudzi jau zina,
un jau šos produktus un iecienījuši. Kā stāsta Māris, šis īpašais laiks iezīmējis arī tendenci cilvēkiem vairāk domāt par veselību. Un kas lielākais prieks, Mārim tiešām ir ko piedāvāt, gan ikdienas vajadzībām, gan svētku dāvanām. Tie cilvēki jau parasti jau atgriežas. Atgriežas viņi, kur jau reizi bijuši, tie zina, un viņiem mums atkal tagad šāds periods nāk, atkal iebrauc. Viņi var uz rietas nodegustēti, arī šos jaunos produktus, izgaršot visus, un tas arī daudzus uzrunā. Kā uzsver Māris, šis ir laiks, kas iemācīs ko jaunu. Taču esot tandēmā ar dabu un domājot vien pozitīvi, ik katra ķibele ir pārvarama. Sandra Zariņelvis, Sāzars, RTV.